bija krūmi un vairs nav krūmu. Jeb sveiciens no Tornado! Un arī Valtek, protams. Esam radījuši jums daudz video no tehnikas piegādēm, taču šodien mūsu dienas varoņi Valtra T-sērija un Elho Tornado 560 ķēžu tipa mulčeris. Kamēr jūsu acis priecāsies par to, kā Elho Tornado iznīcina plānākus un biezākus krūmu pudurus, es centīšos jums pastāstīt par dažām nozīmīgām tehniskajām lietām un parametriem, kas raksturo šo agregātu. Paskat, kā viņš samulčējis. Elho Tornado 560 darba platums ir 1600 mm. Un šīs zvērs pieprasa 750 jūgvarpstas apgriezienus minūtē. Agregāta svars ir 1220 kg. Tas spēj izliekties 90 grādu leņķī uz augšu, 45 grādu leņķī uz leju. Nepieciešamā traktora jauda sākot no 90 zirgspēkiem. Un minimālais rekomendētais traktora svars 5000 kg. Šeit mēs varam pārliecināties par apgriezieniem un darba ātrumu. Pat bebrs nevar šitā nograust. Kā oficiālais Valtra dīleris Latvijā, mēs nevaram nepieminēt, cik ērti un patīkami ir vadīt šo agregātu no plašās un komfortablās Valtra kabīnes. Agregāts apriekots ar ķēžu aizsargbarjeru, drošības sajūgu, kā arī hidraulisku mulčeru galvas slīpumu regulēšanu, galvas vāka atvēršanu. Kamēr gati šeit vēl pielīdzinotu pusīti, man jums jāatgādina, ka strādājot ar šo agregātu nevajag baidīties ne no akmeņiem, ne celniem, jo šis agregāts radīts darbam pat vissmagākajos apstākļos. Un vēlreiz parādām, kur Tornado ir strādājis un kur Tornado vēl nav strādājis. Darbiņš godam padarīts un mēs laižam uz sētu, bet jūs droši rakstiet komentārā, kuru no Valtek produktu klāstā esošajiem agregātiem mums vajadzētu demonstrēt kā nākamo. Līdz citai reizei!